troksnis, benzīna smārds, izbiedētas zivis. Tā ir tikai neliela daļa no tā ļaunuma, ko sarūpē šie te naksnīgie braucēji, jeb kā šajā gadījumā. Vienu no tiem esam sastapuši arī pa dienu. Ko pats saki par šādu nodarbi uz ledus? Nav bīstami? Nu, es domāju, ka nē. Nu, nevienam netraucē. Tagad vispār tukšs. Cilvēkam ar acīm redzot netraucē. Nu, pats var patrenēties bišķi, pēc tam lētāk zīles iestās. Naktī situācija gan ir pavisam citādāka un, kā redzams, daudz trokšņaināka un arī postošāka. Gan arī katru ziemu jau ir tā apnicis, ka vairs nevar izturēt, tāpēc, ka vakaros nevar bērni iet normāli aizmigt. Jā. Tas vēl nekas, ka vakaros ir ļoti liels troksnis, bet arī naktīs braukā. Citreiz līdz diviem naktī ir bijušas ziemas, kad 4 no rīta jau sāk braukāt. Jā. Bez izpūtējiem, ar bojātām mašīnām, ar veciem žiguļiem braukā. Nu, tas troksnis gluži vienkārši viņš traucē. Božu ūdenskrātuves iekarotāja aiz sevis pamanās atstāt arī lērums atkritumu, bet braucot uz un no dīķa, vairāki slidinās jau pa privātmāju rajona ielām un rada vēl lielākas nekārtības. Хочу добавить, что действительно это ненормально, когда тут 5-10 человек развлекаются, сотни человек стоят просто и думают, когда же это закончится, или не спать, не отдыхать невозможно. Es domāju, ka mums būs ļoti daudz oponenti no tiem, kas saka, jā, lūk, droša braukšana, mēs te trenējamies, palādu braukt tā uz ceļiem drošāk. Lūdzu, CSDD rīko kursus, lūdzu, ejiet uz kursiem un mācieties, cik jums tīk, ja? Nevis uz dabas rēķina, ja, un uz citu cilvēku miega rēķina. Vēl pavisam nesen šo ūdenskrātuves daļu varēja mierīgi caurstaigāt, un arī autovadītāja gadījumā caurbraukt, bet no šeit ir tapis iedzīvotāji veidots šķērslis, kas norāda, ka šeit ir ne tikai ieiet aizliegts, bet arī braukt aizliegts. Te ir privātīpašums. Sociālajos tīklos ievietotajā video redzam, kā daži vīri caurur ledu un sprauž metāla stieņus. Savu neapmierinātību turpat zem video gan nekautrējas paustacīm redzot paši braucēji. Daži vēl arī pa kādam spēcīgam epitetam. Bet, ja ir sadzītas šīs armatūras, tas neliecina par to, ka tomēr varbūt traucē tiem cilvēkiem apkārt? Nu, acīm redzot, jau, zin, kā man droši vien arī pašam nepatiktos, ja te naktīs kāds gaiņētos, bet pa dienu, kam tagad pa dienu traucē, zin, kā mašīna atbilst visiem skaņas normatīviem, visiem nav ne cauri izpūtēji, nekā, es nezinu. Domājot par iespējām sodīt nekaunīgos naksnīgos braucējus, iedzīvotāji gan izmētājuši naglu kaudzes, gan dūruši ap dīķi nosinātus armatūras stieņus. Izrādās, oficiālākas metodas tā īsti nemaz nav pielietotas. Šoziem Babītes novada pašvaldības sūdzības no iedzīvotājiem nav saņēmusi. Turklāt Božu ūdenskrātuve ir privāta īpašums, tā nepieder pašvaldībai. Vietējiem deputātiem rokas ir sasietas un, lai cik dīvaini tas arī neizklausītos, līdzīgā situācijā atrodas arī policija. Bet, nu, nekādā gadījumā tas nebūtu korekti, nenoskaidrojot neko iepriekš, ja, doties uz kontrolītu ūdens tilpni un tagad rakstīt kaut kādus protokols pa labu kreisi. Nu, tas nebūs pilnīgi korekti, ja, mēs galbūt tas būs netiesis. Ar naksnīgo braucēju sērgu ne pirmo gadu cīnās arī Sija Rīgas meži. Meža apsardzības daļas vadītājs savulaik pat apzināti lauzis ledu, lai lieptu šoferiem nokļūt uz aizsalušās ūdenskrātuves. Būdams savā atvaļinājumā, Moroza kungs labprāt uzklauza bez tabū un drīz vien apsola rīkoties. Bet tagad pirmdien mēs braucam uz turieni. Es pirmdien eju darbā. Es tikko mežniecību sazinājos. Un tur arī tiks sazāģēšana, jo tur traktors nevar nobraukt. Vietu uz Božu ūdenskrātuves ik pa laikam cenšas atrast arī pa kādam zemledus makšķerniekam. Ko jūs domājat par šādām izklaidēm? Nu, bistēņu, protams. Cik jau ledus tagad ir bies? 30 cm. Un ar mašīnām braukat, nu, diezgan bistēņu. Nolēmām aizlienēt no žibulētāja ledusurbi, lai paši pārliecinātos, vai sasalušā ūdens kārta ir gana pamatīga. Cik tu bies tas ledus? Nu, principā, ko vairs ir tāda tiesa? Jā, nu, gandrīz 30 cm. Kā ir ar zivīm? Vai tad viņas tur neiztraucē tādas mašīnas? Ir. Man te vietē teica iepriekš, ka kad saksies gond, kad zivis arī nebūs. Domāju, atbraukšu, pamēģināšu, jo biju cita vietā. Pēc mirkļa Cope uzņēma apgriezienus, tiesa gan loms nepārāk liels, uzkoda runcim. Atliek vien cerēt, ka naksnīgie braucēji beidzot nāks pie prāta, lai kādā reizē pašiem nesanāk pievienoties zivīm. Oļiks Visockis, Aigars Ulmanis, Juris Binders, Bez tabu.